Re! Viss ēters ir te! Liepājā turpinās Baltijā lielākais pludmales festivāls Summer Sound. Aizvadīta pirmā festivāla diena un nakts, kurā darba netrūka arī valsts policijas un muitas pārstāvjiem, kas devās narkotika meklējumos festivāla Telšu pilsētiņā. Kopumā uzsākti 3 krimināli procesi par narkotisko vielu glabāšanu. Plašāk ziņo Kārlis Miksons. Pulkstenis ir nedaudz pirms 9 un tikko beigusies valsts policijas instruktāža un kopīgi ar muitas suņiem dodamies uz festivāla Samersa un Telšu pilsētiņu lūkot, vai šeit netiek lietotas vai glabātas narkotiskās vielas. Kamēr daļa festivāla apmeklētā izbauda koncertus pie jūras, tikmēr šeit Telšu pilsētiņā ir alternatīvā ballīte. Dodoties rēdā ar valsts policiju un muitas pārstāvjiem, pirmie atradumi jau ir pēc pāris minūtēm. Muitas dienesta suņu meitene, kuru sauksim par Miju, tiek raksturot kā viena no labākajām dienestām. Izveicīgi lavierējot pa šaurajām ejām Telšu pilsētiņā, viņa apstājas pie kādas telts un kinologam norāda, ka šeit varētu būt kaut kas nelegāls. Pārmeklējot teltī esošās mantas, policisti atroda 3 gramus marihuānas, kas tiek konfiscēta. Nelegālās vielas īpašnieku policija tuvumā nemana un pēc nelielas pauzes Mija dodas tālāk. Un jau atkal ilgi nav jāgaida, līdz viņa signalizē par kaut ko aizdomīgu. Šoreiz tā ir viltus trauksme, jo nekā nelegāli jauniešu mantās nav. Kas tikko notika? Mani pārbaudīja, jo suns kaut ko savoda. Kas varētu būt tas, ko viņš savoda? Ja godīgs nezinu, bet tagad mana soma ir izkrāmēta, te ir visa mana iedzīve. Es beidzot sakrāmēju savu sunu, policijas sakrāmēju manu somu. Manā vietā, kas ļoti jauki, jo es to nekad mūžā neizdarītu. Bet jā, nu kaut kā tā. Valsts policijā norāda, ka pirmā festivāla diena aizvadīta salīdzinoši mierīgi un galvenie nekārtību cēlā ir bijuši liepājnieki, kur jau ir iepriekš nonākuši policijas redzeslokā. Šādos pasākumos šādas vielas parādās un kas ir vissatraucošākais tas, kad jauni cilvēki tomēr neieklausās vecākos, neieklausās to, ko arī saka policija un lieto šīs vielas un nāk uz pasākumu. Pagājušā diennaktī tad ir 12 personas pārbaudītas uz narkotisko vielu klātbūtni. Tā tad ir uzsākti arī 3 krimināla procesi un 5 personas ir aizturētas un ievietotas īslaicīgā aizturēšanas vietā. Šogad festivālā ir veselas 2 Telšu pilsētiņas un līdz ar to arī daudz vairāk Telšu. Bet lai nakts melnumā neapmaldītos un no rīta nepamostos kāda cita teltī, dažiem festivāla dalībniekiem ir īpaši veidi, kā atrast savu guļvietu. Telšu pilsētiņā neapmaldies, jo mēs tikko gājām cauri, tur ir sava veida labirints. Nē, mums tā kā praktiski tepat pie iestels, nekur nav kur maldīties. Uzliec kompasu, ne! Mēs izdarījām gudri, mēs tā teikt telefonā atlikām lokāciju, kur ir mūsu telts, un tad, ja tu tiešām apmaldies, tad tu vienmēr paņem telefonu un pēc GPS vienkārši arī mēģina atrast tuvāko vietu. Kārlis Miksons, Latvijas televīzija.